Re, viss ēters ir te! Ja migranti nespēs tikt Eiropas Savienībā pāri Polijas robežai, viņi var meklēt citus ceļus, un vienas no tiem varētu būt arī Latvija, lai tālāk nokļūtu Ziemeļvalstīs. Par to intervijā Latvijas televīzijai Viļņā brīdina Lietuvas iekšlietu viceministrs Kēstutis Lančinsks. Arī Lietuvā joprojām ikdienu cenšas iekļūt desmitiem migrantu. Pierobežā ar Baltkrieviju izsludināts pastiprināts ārkārtējais stāvoklis, arī migrantu centros, lai pēc tajos notikušajiem nemieriem ierobežotu viņu savstarpējo komunikāciju. Ar Lietuvas iekšlietu viceministru sarunājās Gints Amoliņš. Mēs nebaidāmies, taču esam izsludinājuši augstākā līmeņa ārkārtējo situāciju pierobežā. Esam palielinājuši drošībnieku skaitu, mums ir bruņoto spēku atbalsts mūsu robežas un Eiropas Savienības ārējās robežas aizsardzībai. Darām visu iespējamo, lai neļautu atvērt jaunu nelegālās migrācijas maršrutu uz Eiropas Savienību. Ārkārtējā situācija izsludināta ne tikai Lietuvas pierobežā ar Baltkrieviju, bet arī šeit Lietuvā esošajos migrantu centros. Viņiem ierobežotas saziņas iespējas, komunicēt var tikai ar varas iestādēm. Kāpēc šāds lēmums un kā tas tiek īstenots praktiski? Lēmums pieņemts tā situācijas dēļ, kur mūsu aģentūras novēroja šajās apmetnēs. Mēs sapratām, ka pastāv tieši komunikācijas kanāls starp Lietuvā esošajām nelegālo migrantu nometnēm un tiem, kas dzīvo Irākā un tiem, kas atrodas Baltkrievijā. Saziņas tīkls? Jā, komunikācijas savienojumi ir skaidri redzami un darbības tiek saskaņotas, un tādēļ pieņēmām lēmumu ierobežot pieeja saziņas līdzekļiem. Bet tas nenozīmē, ka viss ir slēgts un bloķēts. Ir bloķēta pieeja bezvadu internetam un zināmiem komunikāciju kanāliem, bet viņiem ir tiesības komunicēt ārkārtas gadījumos un ar Lietuvas varas iestādēm. Un tas tādēļ, ka centros bijuši nemieri? Jā, un laiks, kad nemieri notika, bija saskaņots ar notikumiem pie Polijas-Lietuvas robežas. Tā tad ir komunikācijas tīkls starp migrantu apmetnēm Lietuvā, migrantiem Baltkrievijā un arī Irākā. Vai jūs atņemiet viņiem telefonus? Kā tas notiek? Nē, mēs atslēdzām bezvadu internetu un dodām tam pieeja tikai uz ierobežotu laiku pagaidām. Redzēsim, kā tālāk būs situācija. Pat labam tā ir mierīga, nav nekāda problēma. Mēs šiem cilvēkiem to skaidri nokomunicējām un izskatās, ka viņi mūsu vēstījumu ir sapratuši. Viņiem joprojām ir mobilie? Viņiem ir, taču viņi pamatā komunicē caur bezvadu internetu, tādēļ nolēmām atslēgt to. Uz Latvijas un Baltkrievijas robežas aizvadītajās dienās nav bijis liela izmaiņu. Nav novērots migrantu skaita pieaugums, viņus joprojām nelaiž iekšā. Bet vai arī mums Latvijā būtu jāsatraucas? Teikšu, ka jūsu ģeogrāfiskā novietojuma dēļ jums ir paveicies. Jūs esat vairāk 100 km uz ziemeļiem un netiešā maršrutā uz Eiropas Savienību. Protams, viss atkarīgs, kāda būs situācija uz Polijas-Baltkrievijas robežas. Jums tai būtu ļoti rūpīgi jāseko. Ja situācija nemainīsies un migrantiem nebūs nekāda iespēja tikt caur Polijas-Baltkrievijas robežu, viņi mēģinās atrast citus ceļus, kā tikt Eiropas Savienībā. Un, protams, viens no šiem ceļiem varētu būt caur Latviju, piemēram, lai tiktu uz Ziemeļvalstīm. Tādēļ jums jābūt gataviem un jāseko situācijai. Ko sagaidāt no nākamajām nedēļām no šīs ziemas? Temperatūra pazeminās ir jau diezgan augsts. Vai migranti tur paliks uz ziemu, vai situācija atrisināsies? Mēs redzam, ka migranti ir labi sagatavojušies, viņiem ir silts apģērbs, viņi diezgan labi sagatavojušies, teiksim, turismu pārgājieniem mežā. Protams, tas atkarīgs no laika apstākļiem. Ja būs stindzinoši augsts, ceram, ka tad šie cilvēki pārtrauks migrēt. Pat labam situācija ir diezgan stabila. Ne normāla, bet stabila. Katru dienu redzam 100-100 cilvēku, kas mēģina iekļūt Lietuvā. Tomēr visvairāk mūs uztrauc provokācija iespējamība, citādi veida darbības situācijas destabilizācijai. Tad ir grūti prognozēt, kas notiks ziemā. To ir grūti prognozēt, nav iespējams prognozēt, kas Lukašenko ir padomā. Kēstutis Lančinsks, Lietuvas iekšlietu viceministrs. Paldies!